gada līdz 23. gada septembrim. Trešdaļu komandējums Kariņkungs ir devies ar privātajām lidmašīnām. Tātad trešdaļu komandējumu, protams, rakstā ir izsvērts par un ko. Man jautājums, mēs te meklējam kaut kādas blusas, varbūt tas ir normāli, ka valsts augstākās amatpersonas ir brīži, kad ir spiests varbūt doties ar privātajiem. Jā, nē. Ir jau atbildi, jā? Nē, absolūti tas nav normāli. Ieraugot šo ziņu, ja es redzētu vienkārši ierakstu Twitterī, es pateikšu godīgi, es neticētu. Redzot valsts kancelējas atbildi, man līdz šim likās, ka man ir ļoti grūti pārspēt. Tas ir kaut kas neiedomājams Eiropas valstī, Krievijai kaut ko tādu var iedomāties. Var būt kāds ekstrēms gadījums, kad pēc divām stundām ir jānonāk otrā pasaules malā, nav neviena reize Brisele, 5 reizes dienā Vācija, apvienotā karaliste, Francija, kādas privātās lidmašīnas. Mm. Kur tas ir? Es teikšu tā, man arī liekas ļoti jocīgi, ja man personas lido biznesa klasē, bet tur vēl, vēl kaut ko es varu saprast, ja tur nav tik trak, bet kaut kas šāds ir. Jūs nezinājāt, ka tāds eksistē, ja? Nē, nē. Mm. Un mēs arī šodien ar bijušajiem kolēģiem, kas bija valdībā, mēs tiešām ļoti... Tas ir bezkaunība. Vienkārši cilvēkam vienalga, viņam nav kauna vispār. Lūd, ka tas nozīmē. Es ko gribu, to un daru. Skaitli un pēkšņi, starp rindām ieraudzījām šo skaitli, es neticēju saviem lukturiem. Ieraugot šo ciparu, es domāju, ne jau mēs saprastu Arābu Emirātu, valsts vai naftas valsts, kurā ir vai šeihi vai oligārki un tamlīdzīgi, bet ne jau Latvija, es gribēju pieminēt, ne jau Latvija Covid laikā. Tā ka visiem cieši, tā ka visi ir ierobežot, tad mēs vienkārši lidināmies apkārt. Varbūt vienkārši tā bija ērtāk tajā mirklī, bet tas nav normāli. Valstī, kura dzīvos parādu, mēs redzējām, ka viss šī nauda ir vairāk nekā vajag, bet tā nauda vairāk nekā vajag ir uz parādu. Tas bija aizņēmums. Tad mēs aizņēmumā tērējām 614 tūkstoši, kurus mēs varējām novirzīt izglītībā, kur ir tik ļoti vajadzīgs. Vai tiešām, jo es saprašu, tie galamērķi, var būt kāds gadījums. No tu brauc specifiskā vizītē ārvalstīs, kur tev sagaida pēc normatīviem, kaut kas, ekspektē no tevis, ka tu arī būsi vienādā līmenī, varbūt uz Arābu Emirātiem, varbūt vienreiz tādu. Bet sistemātiski 35 reizi kopā, 18 no tiem ir ar privātu lidmašīnu. Katra no tām ir izmaksājusi 34 tūkstoši. Mēs arī zinām, ka privātu lidmašīnu maksā aptuveni 10 līdz 15 tūkstoši. Kāpēc 34 tūkstoši? Tas arī jautājums. Un tad pareizi minēju, gala mērķi jau ir Eiropas konkrētas ikdienišķi reisa vietas, es piedodu, piedodiet, mēs jau tā saimā redzam, ka mums ir pat daudz, tomēr, mašīnas ar šoferiem, un tas ir jāsamazina, bet tā jau mirklī mēs ar privātu lidmašīnu. Man tāds uzreiz...